Es domāju, pat ir nedaudz dzīvs. Mm? Cik mēs pusstundu ķeram tagad kādu? Jā, jā. Varbūt minūtes 40. Mums saimnieks. Viņu nogriez alksni. Piesēja auku. Trīs āķi, jā, un pilns krasts ar zivīm. Nu tādu izskatās ar zivtiņu. Čo krasnapjorka nazivājaca, da? И вкусная, так как ты поедешь. О, целара. Скай стул. Ну, это же стул с результата. Теперь на этой дюш стул с бушкотырю.